Viņi ir ieradušies, viņi ir klāt. Šajās lieldienās olu mums netrūks. Krāsojam savas olas. Čau visiem šajā saulainajā dienā. Šodien esam atbraukuši uz festivālu, ko šodien ir pirmā diena. Mēs atrodamies Svitenes parkā. Jūs kādreiz jaunībā varējat iedomāties, ka būsiet uzņēmējs? Jā, es jau diezgan agri jaunībā sapratu, ka es būšu uzņēmējs jau diezgan agri. Kad tas vēl nebija praktiski reāli īstenojās. Bas, parādu tekmam šokolāde, glāzē vairs nav limonāde. Paslēpsim mēs savas solas, gaidīsim mēs maigās rokas. Pēc tās ierastās sēdēšanas mājās bija ļoti grūti vispār izkustināt savu organizatoru komandu savākt kopā. Kaut gan pašiem bija tā ideja, ka jābūt festivālam, bet izkustējāmies, sakustējāmies un redziet, nu sanācis ir labs tāds, labs baudāmas rezultāts, skaists. Ļoti labas idejas un mums atgriežoties pie kafejnīcas bija tāds neliels pārsteigums, ka tik daudz vēl bija pienāca tā, tad likās, ka mēs apsvērām lielāko daļu. Slavenības varētu likt un stāstīt par visu kaut ko, kas notiek. Mūsuprāt, kaut kādā brīdī pienāk laiks, kad liekas, ka citur vienmēr ir labāk, citur zāle ir zaļāka. Pirmais ir projekti jauniešu iesaistība domes darbībā. Kas jums patika šajās tev pasaules kafejnīcās? Nu, principā jau bieži neiznāk ar jauniešiem tā aprunāties sirsnīgi arī. Tā kā es domāju, tā doma apmaiņa ir laba man kā deputātam arī dzirdēt tās jauniešu domas arī, ko vajadzētu darīt labāk. Vajag ticēt, nebaidīties ticēt. Un būt brīvi. Jā, jā, jā. Un jo vairāk ceļot, vienalga pat uz kurien, nav obligāti Āfrika, jo vairāk ceļo, jo ir lielāks tāds, nu, es redzes lauks, tas cilvēciskais. Un jo vairāk valotas zin, vai klausās tās valotas, jo vairāk ritmus var izdomāt. Jo katrai valodē ir savu zilbu sistēmu, un tad to visu zilbu sistēmu sakārto, un tur... tur ir vienkārši nenormāli fantastiska tāda pasaule. Nu jā, var peldēties un tā žuhu, žuhu.